Sveiciens visiem! Šodien manā eBay manta apskatā dažas paciņas ir sakrājušās, nu tad bez liekas runāšanas ķersimies klāt šajai paciņai, kas jau ir tā kā atvērta. Kas šeit mums ir iekšā? Tā, šeit iekšā mums ir saimniecībā izmantojamas lupatiņas. Pielietojums viņām ir dažāds. Nu, droši vien lielveikalos esat redzējuši šādas lupatiņas. Putekļi, ar viņām var putekļus laucīt, logus mazgāt, nezinu. Var jau mēģināt arī grīdu mazgāt. Ko es varu par viņām pateikt? Esmu jau nedēļu jau lupatiņas tā kā lietojusi un var teikt tikai labāko par šīm lupatiņām. Ļoti labi pilda savu uzdevumu un notīra visas virsmas, kuras ir netīras vai tur plīts virsmu, kas ir ar taukiem. Nu, viņas ļoti labi tiek ar savu uzdevumu galā. Nav viņas ļoti biezas, viņas ir diezgan plānas, bet tāpat laikā viņas ļoti labi ar visiem netīrumiem galā. Un kas man viņās tā kā ļoti iepatikās, ir tā viņu cena, jo viņas maksāja 10 lupatiņas, maksāja $3. Iepriekš es biju pirkusi 5 lupatiņas tepat Latvijā un viņām maksāju €6. Nu, un tad atradu eBayā, kad ir šādas lupatiņas, un esmu ļoti apmierināta, kad pasūtīju. Noteikti pasūtīšu vēl no eBaya, jo šīs lupatiņas viennozīmīgi varu ieteikt. Nu ko, tas viss par lupatiņām. Nākamais mums ir šie mums ir skuvekļa uzgaļi, asmeņi. Droši komentāros variet mani izlabot. Kā jāatcerties, tad no maniem vecajiem video, tad šādi skuvekļu gali tika jau pasūtīti. Kā redzat, ir atkal. Tas nozīmē tikai vienu, kad viņi ir ļoti labas kvalitātes, jo ir tāda sajūta, ka viņi ir gan oriģinālie, gan šie uzgaļi tā kā vienā fabrikā taisīti, bet šiem vienkārši nav logo uzlikts virsū, un līdz ar to viņi tiek pārdot pa lētākām naudiņām. Šie 4 uzgaļi maksāja $4 vai $3. Izņemšu vienu ārā, parādīšu nedaudz tuvāk viņu. eBayā viņi ir daudz lētāki, vienīgais, kad nav tas firmas logo virs, arī viss par viņiem. Nākamais mums ir vīriešu siksna, melnā krāsā. Rulēsim vaļā, skatīsimies. Vīriešu siksna, viss ir akurāti nostrādāts. Šai siksnai nevar nekur tā kā piesieties. Vienīgais, šis gan ir no plasmasas un viss šeit ir no plasmasas. Velpos ilgi, to gan nemācējuši teikt. Mēģināsim viņu aiztaisīt, ja es mācēšu. Droši vien, ka šādi. Un tad piespiežam. Jā, paraustīšu, kā redzat, nekas neveras vaļā. Lētumu piesitienu šie siksnai, es nejūtu. Ir ļoti laba siksna. Ja ir vajadzība, tad droši var eBayā pirkt, jo siksnas arī tur ir daudz un dažādas un varianti arī. Tas arī viss par siksnu. Ņemsim šo paciņu. Šajā ir eglīšu mantiņas, parasti eglīšu bumbiņas, matēta, glancēta un ar spīdumiņiem. Tad varbūt izņemsim ārā, apskatīsimies, kādas tad viņas mums te ir. Šāda bumbiņa, šāda un šāda. Kā redzat, viss ir ar
spīdumu, tā kā ļoti skaists bumbiņas. Esmu apmierināta un kopā viņas mums te ir 24. Nākamais mums ir viss tagad vienos spīdumos. Nākamais mums ir kastīte. Un kastītē mums ir, kas mums te ir? Šeit mums ir, es atcerējos. Šeit mums ir cigarešu kārba, cigarešu turētāji, cigarešu kastīte, bet, atcerieties, smēķēt ir slikti un smēķēt ir kaitīgi. Pat cik es pati arī nesmēķēju, tad veikalos ieejot, ieraugot tās briesmīgās paciņas, kas ir saliktas tajos vitrīnās, šarmuļi iziet caur kauliem, tad ir ideāli tā kā smēķētājiem, ja nepatīk tās paciņas, kas ir oriģināli, viņas var pārlikt šajā kārbiņā un kopā viņas, ja nemaldos, gāja šeit iekšā 10 un ir kompakta maza paciņa un šeit mums atveras un aizveras uz magnētu. Šeit iekšpusīt ir kā zamšs. Šeit ir metāls, tā kā droši vien cigaretes, lai nesalūst. Šāda cigarešu kārba. Tie, kas smēķē, droši skatieties e-bajā, jo tur ir daudz un dažādas un variācijas tāpat. Tas arī viss šodienas video. Mums bija cigarešu kārba, eglīšu rotājumi, skuvekļu uzgaļi, asmeņi, vīriešu siksna un mājsaimniecībā izmantojams lupatiņas. Paldies, ka skatījāties un līdz nākamajai reizei. Atā!